Ir zinātniski pierādīts, ka kaķu īpašnieki dzīvo pāris gadus ilgāk un daudz retāk apmeklē ārstu. Šīs zinātnes nosaukums ir felinoterapija. Sen zināms, ka kaķi ir sava veida dziednieki. Ar viņu palīdzību var veiksmīgi ārstēt artrītu, bezmiegu, aterosklerozi, nieru kaites, bronhītu, reiboņus, galvas un zobu sāpes, sirds un asinsvadu slimības, kā arī depresiju, kroniska noguruma sindromu un citas slimības. Ludmilas Aleksandronas mājā dzīvo 10 kaķi. Viņa ir pārliecināta, ka, neskatoties uz nopietnu sirds slimību, ir dzīva pateicoties saviem mīluļiem. Man rokās nav vienkārši kaķis, Ludmilas mīlulis, bet arī dzīvnieks, kurš saimniecē palīdz. Pareizi, Ludmila? Jā, ņemiet savu mīluli. Držīte vašu ļubimicu. Es nedrīkstu nodarboties ar fizioterapiju, jo man ir implantēti mākslīgie sirds vārstuļi un lūk, viņš man ir fizioterapijas vietā. Es jūtu siltumu, pozitīvu enerģētiku, kas nomierina, ja kaut kas nav tā. Man mēdz būt sirds pārsitieni mainās sirdsdarbības ritms. Viņa apguļas man uz ceļiem vai krūtīm, un tā neīpaši viņa tomēr ir smaga, bet jebkurā gadījumā pēc brīža sirdsdarbība paliek normāla, nomierinās. Tātad varam teikt, ka sirds ritms, pateicoties kaķim, atgriežas normas robežās. Attiecīgi pazeminās asinsspiediens, pāriet galvas sāpes. 10 gadus mums ir kaķi un viņi pagarina mūžu. Pie ārsta es tagad dodos reizi gadā uz profilaktiskām apskatēm un viņi apstiprina, ka man viss ir kompensēts. Значит, мы можем смело говорить о том, что сердечный ритм при помощи кошки приходит в норму. Соответственно, понижается давление, становится нормальным, проходит головная боль при нормальном давлении. 10 лет у нас кошки, и они мне продлевают жизнь. А к врачам я обращаюсь теперь раз в год. Очень хорошо. На профилактику, на обследование и подтверждают, что у меня все компенсировано. Kaķis ir lielisks diagnostiķis. Viņš uzreiz jūt slimo cilvēku orgānu un var brīdināt savu saimnieku par tuvojošos nelaimi. Pēc manas pieredzes daudzi no manu pacientu saimniekiem saka, ka kaķi viņiem palīdz uzturēt dzīves ritmu, uzlabo veselību, dažreiz palīdz noteikt slimības simptomus un brīdināt par tuvojošo saslimšanu. Mainās dzīvnieku izturēšanās varbūt izrāda lielāku interesi apguļas uz tām ķermeņa daļām, kuras vēlāk var saslimt, bet cilvēks vēl simptomus nejūt un tad pamana, ka kaut kas nav tā. Bet проявляет больше интереса ложаться на какие-то места части тела, которые возможно в будущем могут заболеть, которые человек еще не испытывает симптомов сам, да, начинает замечать, что что-то не так. Tātad jūs kā vetārste varat ieteikt tiem, kam nav mājdzīvnieka, bet ir kādas kaitas iegādāties sev dzīvnieciņu. Iegūt dzīvnieku būtu ļoti labi un galvenais izvēlēties šķirni un temperamentu, kas atbilstu saimnieka temperamentam. Tad es domāju, ārstnieciskais efekts būs visaugstākais. Temperament, чтобы он совпадал с хозяином, temperament животного с temperamentом хозяина, и тогда, я думаю, лечебный эффект будет максимальный. Ja kaķis jums piespiežas un skaļi mūrā un glauda ar ķepiņām, viegli skrāpē, tad jāieklausās ne tikai sevī, bet jādodas pie ārsta. Kaķi ir nervu sistēmas un iekšēju orgānu slimību dziednieki. Kaķi arī veiksmīgi ārstē kaulu un mugurkaula kaites. Tikai nevajag piespiest dzīvnieku, kaķis pats vislabāk zinās, kur un kad iedarboties, lai palīdzētu saimniekām. Felinologi iesaka sarūpēt sev mājdzīvniekus, lai paildzinātu veselīgu mūžu, un atcerieties, ka jūs vienmēr esat atbildīgs par tiem, ko esat pieradinājuši.